Labdien, semināra tiešraides skatītāji un ieraksti vērotāji. Šodien tiekamies jau 10. reizi Kultūra kapitāla fonda un Kultūras ministrijas semināru ciklā, kuri ir veltīti mērķu programmu atbalsta nosacījumiem un pieteikšanās kārtībai visās tajās mērķu programmās, kas ir paredzētas Covid ietekmes mazināšanai. Šodienas semināra mērķis ir jums izstāstīt par jaunās programmas Kultūra elpa, kultūras mantojuma nozare, atbalsta nosacījumiem un pieteikšanās kārtību. Kā ierasts semināra pirmajā pusē mēs izstāstīsim par atbalsta nosacījumiem un semināra otrajā daļā pievērsīsimies atbilžu sniegšanai uz jūsu iesūtītajiem jautājumiem. Dodu vārdu Gintai Gerhardai Upeniecei, Kultūra kapitāla fonda, kultūras mantojuma nozeres ekspertu komisijas priekšsēdētājai. Lūdzu, Ginta. Labdien! Labdien visiem! Prieks jūs satikt šādā formātā. Un tātad arī šīs te kultūra elpas iespēja ir pieteikt kultūras mantojuma nozarē. Es domāju, ļoti radošas, inovatīvas projekts. Un tātad, lai izstāstītu gan par mērķiem, uzdevumiem, gan arī varbūt piemēriem, kā arī visu šo procedūru un kārtību, tātad piedāvā jums prezentāciju. Mērķprogramma Kultūra elpa. Un te ir jautājums arī par šo iespēju. Tātad, kā mēs jau runājām, dažādās kultūras nozarēs. Es domāju, pati Kultūra elpa kā atslēgas vārds ir pamanāma un tiešām aicinājums tajā piedalīties. Un tālāk par visu, kas ir saistīts jau ar šo te struktūru. Tātad mērķprogrammas virsmērķis ir sniegt atbalstu jaunu kultūras projektu tātad radīšanai, jaunu kultūras produktu radīšanai un jau izstrādāt kultūras produktu radīšanai, pielāgošanai un īstenošanai. Ja šī programma ir saistīta ar šo Covid situāciju, ar ierobežotiem apstākļiem, tā ir iespēja iesniegt visās kultūras nozarēs. Šī krīze tātad arī nosaka šo kas saka, virsuzdevumu, un līdz ar to tas ir arī jautājums par to, ka šajā situācijā tā ir pieejama plašam iedzīvotāju, tā ir domāt plašām tātad mērķgrupām un arī šim te reģionālajam pārklājumam arī tātad arī mūsu reģionos. Tātad tagad mēs varam runāt tieši par šiem līdzekļiem, un līdzekļi ir, kā jūs redzat, tātad summa ir liela, tas ir vairāk nekā 3 miljoni, un tātad šeit mēs arī varam noteikt to, ka šeit ir divas mērķprogrammas apvienotas vienā, un tātad vispirms tas ir jauna kultūras projektu radīšana, tātad 400 tūkstoši, un atvainojos, un tajā pašā laikā ir otra mērķprogramma, tātad tas ir inovatīva digitāla kultūras pakalpojumu radīšana, 200 tūkstoši. Nu, līdz ar to, apvienojot šīs abas mērķprogrammas, mēs varam nonākt pie šīs summas un arī pie šīs iespējas, tātad kultūra elpai. Tātad, ja mēs runājam par tādu lietu, kā limiti, kā varbūt tātad ideja šīm robežām, ir minimālais un maksimālais finansējums, un tātad minimālais finansējums, ko mēs sagaidām no šiem projektiem, ne mazāk par 5 tūkstošiem un ne vairāk par 80 tūkstošiem. Kāpēc? Tādēļ, ka te varbūt ir tiešām jautājums, ka nesadalīties kādos mazos projektos, bet patiešām izmantot iespēju, respektīvi, lai gan mēs jau pat runāsim arī vēlāk par šiem vairākiem partneriem, kas var veidot vienu projektu, gan arī par tādām idejām, kas varbūt ir ilgi domātas iepriekš, un šeit ir tā iespēja viņas, kā saka, tādā jaunā projekta veidā parādīt.
Tātad nākamais ir jautājums par termiņiem. Termiņi ir tātad jāpasteidzās, tātad 8. aprīlis, 23:59. Šo laiku varbūt neņem tik konkrēti un darīt visu, lai šī iesniegšana notiktu ātrāk, lai tas notiktu laicīgi, bet katrā ziņā tātad pēdējā diena ir ceturtdiena, nedēļas vidus ceturtdiena, 8. aprīlis. Jā, mērķu programmas, tātad šī termiņa īstenošana, tas ir saistīts ar to, ka sākums tātad ir 1. maijs, tā mēs to uzskatām, un no tā mēs arī šī laika, mēs arī tā kā pieņemam šo te robežu laika, un mērķu programmas projekta īstenošanai tātad ir nosacījums, ka projektam ir jābūt realizētam līdz 21. gada 31. decembrim. Tātad mērķprogrammas šī te finansējuma nosacījumi ir tādi, ka šī nav tiek piešķirta no finansējuma neparedzētiem gadījumiem. Un līdz ar to tātad arī šis rezultāts, šī pieejamība, arī tas ir vajadzīgs līdz kā tāds gala produkts līdz 31. decembrim. Jā, un vēl varu arī pieminēt šādu lietu, ka ir situācija tāda, ka parasti ir iespējams kultūras tātad šos te projektus pagarināt, un šajā gadījumā pagarinājums nav iespējams, jo patiešām šiem projektiem nav iespējams šos projektus pagarināt arī nākošajā gadā. Savukārt, ja runā par atskaitēm, tad atskaits tātad ir līdz 31. janvārim, un tas ir mēnesis pēc realizācijas, un es arī domāju, ka šis ir ļoti labs laiks, lai to varētu darīt. Ja mēs runājam par kultūra elpa prioritātēm, tad, protams, mēs varam runāt vispirms par to, ka mēs jau iepriekš arī runājam par šo pieejamības nosacījumu, tātad tas ir tiešām tikai 21. Gads, un arī tātad jā, tas ir tieši šīs te pandēmijas Covid laika piedāvājums un iespēja. Nu, tātad ar šo te nosacījumu. Tātad vēl ir viens nosacījums, kas, protams, ir nu, tāds tāda radoša un pārbauda. Tātad tie ir inovatīvie risinājumi šim te kultūras produktam. Un patiešām tas arī ir saistīts ar šo epidemioloģiskiem apstākļiem un šo te situāciju kā tādu, bet nu katrā ziņā ir piedāvājums radīt jaunu vai arī jaunā veidolā jau kādu citu ideju parādīt un radīt pieejamu. Un vēl tātad mēs jau runājam par šo digitālo tātad piedāvājumu, tātad šīs te digitālās produkta kvalitātes šajā reizē ir īpaši atbalstāmas, īpaši tātad gaidāmas, tātad visi šie te radošie un inovatīvie piedāvājumi tieši šajā kultūras programmā ir kā prioritāte. Jūs redzat, ka tas ir ļoti, ļoti arī svarīgi, lai šīs te digitālais, jo dažkārt šajos projektu konkursos tieši digitālās lietas paliek it kā uz robežas, un šajā gadījumā tāpat tiešām arī ir iespēja. Ja mēs runājam tālāk par prioritātēm, tātad vēl ir šī te īpatnība šajam projektam, ka tātad pats svarīgākais ir tas, ka atšķirība tātad ir tā, ka arī šajā projektā prioritāšu vidū ir šīs te īpašās vajadzības, kas tad ir arī pievienojams vai tieši, tātad mēs runājam par šo te dzirdi, kustības, uztveri un tā tālāk, tātad kaut kādā veidā vai nu pielāgot, ja, vai arī tātad veidot tieši šai mērķa auditorijai, es domāju, kas ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Un tātad šajā sakarā arī mēs varam runāt par šo te profesionālo pilnveidi, bet profesionālā pilnveida tādā nozīmē, ka mēs ļoti labi zinām, ka patreiz nav iespējams doties komandējumā. Un tātad ir arī digitāli varianti, ir digitāls iespējas šo te profesionālo pilnveidu veikt. Un šādā veidā tad arī tas būtu ļoti tātad vēlams un ieteicams piedalīties ar šīm idejām. Jā, nu šeit ir jautājums ar to šo pieejamību ilgtermiņā. No vienas puses tātad ir šis jautājums par to, ka tas ir šī gada produkts, bet
varbūt domājam tādā ilgtermiņā, tas ir jautājums par kaut kādu jaunu, nu jāsaka, kvalitāti, nevis kvantitāti. Līdz ar to šī te kvalitāte noteikti ir jau ilgtermiņa programma, ilgtermiņa produkts, ilgtermiņa programma, ko var realizēt, tas ir noderīgs arī nākotnē. Tātad tas ir pats, es domāju, svarīgākais, ka tas nav tikai šī brīža kaut kāda situācija, ko mēs tagad pārvaram, bet ka tas ir tiešām vērts uz nākotni. Un manuprāt, ir ļoti labs arī šīs te pēdējais punkts par šiem vairākiem īstenotājiem un sadarbības starp šiem. Tātad, es domāju, te ir tieši tas moments, ka ir īpaši iespējams, ja tātad šīs summas ir ļoti lielas, lai nevajadzētu iesniegt tātad šos te konkursam un nākošam un papildināt un vākt šo naudiņu, ir iespēja gan šādā veidā pārklāt tātad partnerus, sadarbības partnerus dažādās savā nozerē un arī pārklājot, tātad es domāju, tas ir ļoti, ļoti, ļoti apsveicami, ka tāda iespēja ir, jo summa ir pietiekami liela, lai tajā varētu iekļauties. Protams, te ir jautājums par iestrādēm iepriekš, par šīs sadarbības dibināšanu, tas varbūt jau ir iepriekš notikusi, ka tas nav gluži šī brīža jautājums, bet nu, tādā veidā varētu pielāgot. Jā, nu, mēs varam runāt tātad par šo iesniegšanu, protams, ka tas ir elektroniski, protams, ka tas ir šajā tātad sistēmā, tātad pieteikums, tā parasti mēs iesniedzam ar kultūras karti, un te ir viens moments, jā, lūgums pat tiešām iesniegt PDF formātā, vienā eksemplārā, tātad un vienā failā, un, protams, tātad, ja mēs runājam par citām valodām, tātad arī jāietver šīs tulkojums, un nu, tātad, lai viss šīs tie aspekti būtu pamanām, izlasāmi un skaidri saprotami un skaidri formulējumi. Ja mēs runājam par šo finansējumu, tad ļoti nozīmīgi ir, es domāju, šīs te kultūra kapitāla fonda atbalsts. Līdz ar to ļoti svarīgi būtu, ka ir logo, tātad mēs runāsim arī par šo īpašās programmas tālāk dizainu, lūdzu sekojot līdz informācijai un arī atsaucieties pilnā mērā uz šo programmu, tātad uz kultūra kapitāla fondu. Tas ir vēlams, bet zināmā mērā pat obligāti. Un vēl ir lieta, kas arī, es domāju, ļoti nozīmīga, tas ir, tātad, ja mums ir izdevumi un grāmatas, tad, protams, mēs esam pieraduši šos obligātos eksemplārus tātad nodot Latvijas Nacionālajai Bibliotēkai. Bet ir arī vēl 10 tātad šī te finansētā izdevuma bezmaksas eksemplāri, kas ir jāpievieno. Tātad lūgums, lai arī būtu pieejamība bibliotekās tieši jau lasāmā veidā kā eksemplāru uz vietas bibliotekā. Tālāk, ja mēs runājam par pieteikumu veidu lapu un visu, kas ir šajā saistībā, tad, protams, te ir jau ierastās tātad šīs te formas un sekojiet un tiešām aizpildiet katru aili ir ļoti uzmanīgi, ja iet runa par projektu veidu lapu un aprakstu un šo te nepieciešamības pamatojumu, mērķiem un uzdevumiem, un, protams, arī par šiem sagaidāmajiem rezultātiem. Ja mēs runājam tieši par tādu lietu, kā, ja piemēram, projekts ir bijis kāda cita tātad projekta daļa vai turpinājums, tātad lūgums vienkārši to visu minēt un minēt projektā, uzrakstīt un paskaidrot. Jā, protams, tāme, tātad, ja mēs runājam par tieši par šo biļešu tirdzniecību, tātad visas šīs papildu informācijas, tā ir skaitā CV, lūdzu, iekļaujiet. Un tātad, protams, arī šos te tātad pieteikums, kuri tāmes paraugi, tas ir saistīti ar izdevēju darbību. Tāpat, ja jau šīs produkts tūlīt būs gatavs šajā gadā, un tas ir saistīts ar izdevēju darbību, tad, protams, ir līgumi šī te izdevniecība autoru, visa šī informācija, kas notiek, jau ir tāpat tulkošanas situācija un arī tipogrāfija, nu, tātad tās ir informācijas, kas pat tiešām parāda, ka rezultāts tika sasniegts jau 21. Gadā.
Jā, nu un tālāk, ja patiešām tā ir grāmata, kur šī te manuskripta smagums un tātad apjoms ir pietiekams, un tas ir liels, tātad ir iespējams to arī pievienot atsevišķā PDF failā. Un, ja mēs runājam par tieši kultūru mantojuma šo te nozari, un es saprotu, šī ir arī iespēja tātad izstādēm šīm te digitāliem formātiem, nu, jāsaka, ka šī tiešām ir iespēja labiem projektiem. Tad šajā gadījumā ir, protams, jāiekļauj arī visa informācija, ja, lai šo izstādi varētu saprast, ka, teiksim, visas tās detaļas, visa struktūra ir skaidra, tātad gan koncepcija, gan ekspozīcijas mērķis, tēmas, apakštēmas, struktūra, un tā tālāk, tātad viss nepieciešamais tāpat. Es domāju, arī ļoti nozīmīgi ir, ja iet runa par kultūras pieminekļu radīšanu, tad es domāju, ka vajadzētu arī paredzēt šo momentu, ka ir šīs īpašās vajadzības, un tātad šī te pielāgošana tiem cilvēkiem, kas šajā gadījumā neietver tikai un vienīgi, ja mēs saprotam, ka šeit nav tādas tehniskas lietas, tad arī konsultējoties ar speciālistiem varbūt var iekļaut, tās ir detaļas, ja, kā piemēram redzes problēmas, burtu lielumu un tā tālāk, bet arī tas tātad šajā situācijā būtu iekļaujams un paredzams. Ja mēs tagad vēl joprojām turpinām par mūsu kultūra mantojuma nozari, tad šajos pieteikumos viens ir tas tiešām šīs struktūras un ekspozīcijas apraksti un arī šie objekti, ja tādi tālāk ir. Nu, tātad te mēs varam paredzēt visdažādāko spektru izstādē, bet arī ir tāds, kā saka, piebildi, ja mēs runājam tieši par pieminekļiem, par šiem kultūras pieminekļiem, tad ļoti svarīgi ir nu, tātad šī te mākslinieckā inventarizācija, kultūras pieminekļi vai objekta izpēte, un arī raksturot visu šo izpēti tādā veidā, lai tas būtu saprotam, pieejama, un arī šī ir īpaša iespēja tātad šādai izpētei, lai jau tātad pēc tam varētu tīri tehniski šos rezultātus arī realizēt un tādā tehniskā veidā un jau redzamā veidā jau objektos. Tātad par konkursa rezultātiem. Tātad konkursa rezultāti ir, protams, tātad jūs saņemsiet atbildi, tātad elektroniski, un tātad es saprotu, ka tas arī varētu būt pēc 5. maija, un katrā ziņā tas būtu ļoti ātri. Vēl tikai gribu piemetināt, ka parastais projektu konkurss tātad ir pagarināts šis termiņš, un iesniegšana ir līdz 16. maija. Un te arī varētu sabalansēt šo abu projektu līdzsvaru, ja šī te kultūra elpas mērķis ja, var arī turpināties nākamos projektu konkursos, un te no projektu pieteicējiem ir arī īpašas iespējas izmantot šo situāciju. Tas būtu par prezentāciju un par iespējām. Paldies. Pirms mēs pārējām pie jautājumu un atbilžu sadaļas, atgādināšu, ka šī semināra materiāli būs pieejami Kultūra kapitāla fonda Facebook lapā un Kultūras ministrijas mājaslapā. Gan prezentācija, gan semināra ieraksts. Tātad pirmais jautājums, ko mums ir semināra skatītāji uzdevuši tiešraidē, ir tāds. Ja pasākumi paredzēti ārtelpās, vai iespējams pieteikt arī aprīkojumu? Telts, īri, pārvietojumās toaletes, paletes, lai visi var distancēti sasēsties. Turpināšu ar šīm situācijām. Tātad, ja ir mērķis, ja tātad šī te pieejamība, protams, ka šī te izvietojums, sēdēšana un viss šīs te komforts ir ļoti svarīgs. Tātad varbūt vēl pie īpatnības mūsu mērķprogrammai lieta ir tāda, ka
Jā, ir jāparedz šīs galvenais mērķis, tātad, jā, par ko jau mēs iepriekš runājām. Jā, ir vajadzīgi dažādu palīgu materiālu, palīgu ierīces, kas šo mērķi atļauj sasniegt. Jā, lūdzu, tātad liekat to iekšā, protams, tas dar šajā projektā. Šeit ir viena lieta, kas ir saistīta ar šo situāciju. Un te vēlams ir tātad, jā, mēs nezinām, kas notiks un kāda būs situācija vasarā, rudenī. Un, protams, ka mēs, ja jau mērķis ir pieejamība, tad ļoti svarīgi ir jautājums, ir kāda pieejamība. Šajā gadījumā ir ļoti vēlams izstrādāt jau iepriekš variantu B, kurš paredz, ja gadījumā nav šī te pirmā varianta, kur tad ir varbūt tas ir kaut kāds pasākums ārā vai tam līdzīgi, ir otrs, varbūt tas ir digitāls vai virtuāls, bet no katrā ziņā šīs iespējas būtu jāparedz. Tā kā mēs nevaram pilnībā, it kā zināmā mērā, iedomāties, ka mums šajā situācijā mums varētu būt pilnas iespējas ierastā veidā. Kā ar nozarei specifiskajām prioritātēm, kuras būtu šobrīd aktuālākās? Jā, šajā brīdī tātad aktuālākās būtu, varbūt es sāktu ar to, ko mēs tā kā zināmā mērā sliecamies nolikt tā kā malā. Mēs gribētu teikt, ka tāda klasiskā restaurācija, klasiskie šie te gan ēkām, gan pieminekļiem šādu veidu projektu šī brīdī nu, šajā programmā nebūtu prioritāte. Tātad patiešām viss šis fokus ir uz pētniecību. Kā jau es minēju, ja ir pasākums vai ir konferences vai šīs lietas, kas ir vajadzīgas, tā kā palīga materiāli, tad tas ir arī pētniecībai, tad lūdzu pievienojiet, tas ir iespējams arī šajā programmā. Kas nav iespējams? Nav iespējams, es domāju, šīs te radošās stipendijas, protams, nav šajā programmā iespējams ceļot, tātad mēs arī, ja iet runa par šiem te kursiem, mācībām un visu lūdzu skatāties, lai tas arī būtu reāli, lai tas nav tāds, nu, kā saka, lietas, kuras pēc tam nav realizējams un pēc tam varbūt nenotiek. Un jā, mēs arī mūsu šīs nozares projekta ietvaros neatbalstam šos mākslas un citu muzeju iepirkums, tātad tieši, lai papildinātu Nacionālo muzeju krājumu. Šajā reizē tas šoreiz nav paredzēts. Vai pieteikumā jau ir jānorāda iespējamais pakalpojums sniedzējs? Jā, šī informācija, kas ir papildus, tad arī, ja jums ir zināms iespējamais pakalpojums sniedzējs, ir jānorāda. Kā kultūras mantojums iet kopā ar inovācijām, kā piemēram AMI kādam kultūras pieminekļam? Jā, paldies par jautājumu. Tātad, ja mēs runājam par AMI, tad galvenais šajā brīdī būtu šī te mākslinieciskā izpēta. Konkrēti AMI šī te tehniskā, tā tiešām nebūtu šī prioritāte. Kas attiecās uz šo te pieminekļu, saistību, pieminekļu kultūras mantojuma saistību ar inovācijām. Es domāju, šī ir tā iespēja, un tā iespēja ir patiešām komunikācija. Kā kultūras mantojums saslēdzās šajā komunikācijā? Tātad es domāju, ka ja dara zinām, ja kaut kādā veidā ir kaut kāds radošs risinājums digitāls par šiem ieguldītajiem darbiem un šo pētniecību, kas jau tiek piedāvāt, tad savukārt realizācija, kas var notikt arī vēlāk, ir daudz vairāk pamanām, daudz vairāk redzama, nekā vienkārši ir šie regulārie darbi. Varbūt šeit arī ir tā programmas īpatnība, kur varētu varbūt tiešām sagaidīt šo, nu, jā, šo jauno. Ļoti grūti ir kultūras mantojuma nozarē pateikšais, kas ir jaunais, bet es domāju, jaunais skatījums un jaunās iespējas, es domāju, šīs te daudzās pētniecības, kas ir noritējušas paralēli un varbūt kurām nav bijuši iepriekš pietiekami daudz laika, vai arī šie te kontakti savā starpā, kas prasa laiku, ja, šī ir īstā reize, kad tieši to izmanto. Kā ir ar padomju laika mantojumu, par kuru vēl nav pētījumu?
Paldies par jautājumu. Es domāju, šis ir īstais brīdis, lai par to runātu. Tā komunikācija un kultūras mantojums ir ļoti aktuāls šoreiz. Un līdz ar to arī padomju laiku kultūras mantojums ir tieši tagad pētām lieta. Es domāju, aktuālāk kā jebkad. Ja projekta aktivitāšu video filmēšanai nepieciešama video aparatūra, vai mēs to drīkstam iegādāties projekta ietvaros vai tikai īrēt? Līdz galam nesaprotam, kā pareizi. Jā, paldies par jautājumu. Es saprotu, šajā gadījumā ir tātad, varbūt te ir jautājums par akcentiem. Ja jūsu mērķis būs sapirkt aparatūru un iepirkt par šo naudu, un tad tas īstais mērķis vai virsuzdevums paliek otrā plānā, tas, protams, tad netiks atbalstīts. Ja ir kāda lieta, kas jums palīdz īstenot šo galveno ideju, un tam ir arī samērība, un tomēr paturēt šo, tad, protams, tas ir iespējami. Vai projektā var ietvert arī mājas lapas pārveidi, pielāgojot to kultūras saturu cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un papildus radīt pilnīgi jaunu kultūras saturu, kas tiktu ievietots šajā lapā? Jā, mēs arī esam domājuši par mājaslapām. Mājaslaps ir atbalstāma lieta, un te ir tieši tas, ko mēs runājām par jautājumu par mājaslapu. Ja tas ir vienkārši tehniski jauna mājaslapas versija, atjaunotā un pēdējā, tātad šīs ar tehnoloģiskām iespējām vien, tas būtu par maz. Jā, tas ir atbalstāms, bet arī saturam ir jābūt jaunam, tādā veidā, ka tur šajā satura piedāvājumā, protams, ir iespēja atjaunot, nu ne tikai jaunam tādā veidā, bet šai pilnveidei ir jābūt kaut kādā veidā ar tādu, kā saka, publisku un paredzamu lietu, kur šis jaunais arī ir pamanāms. Ja? Tad radoša lieta un arī iespēja mājas lapas atjaunot. Ja atjaunot arī kvalitatīvi, arī saturiski kvalitatīvi. Vai arī nākamajā gadā būs iespēja piedalīties šādā mērķprogrammā? Paldies par jautājumu. Šo jautājumu es, diemžēl, nevaru atbildēt. Bet es gribētu tikai pieminēt, ja šie jautājumi jums joprojām, noslēdzot mūsu sarunu, joprojām būs, tātad jūs lūdzu rakstiet un jums tiks atbildēts. Tātad mūsu programmas kuratori Vita Vilka un arī mūsu kultūra mantojuma un kultūra nozars eksperti dos jautājumus un tas nonāks līdz jums, tātad ar mūsu kultūra kapitāla administrācijas šīs te programmas palīdzību. Vai projekta ietveros drīkst uzlabot telpu tehnisko stāvokli, kurās plānots īstenot jaunu kultūras pakalpojumu? Jā, paldies par jautājumu. Es domāju, šeit ir tas jautājums par saturu un arī par samērību. Ja šī telpa nu, ir remontējama, ja tā mēs sakam. Ja? Nu, šīs remonts nebūtu un arī mērķis tam būtu, tas gluži neatbilstu šīs programmas virsuzdevumam un galvenajam mērķim. Ja šeit ir šajā telpā, varbūt ir kaut kādi atklājumi, es nezinu, sienu gleznojumi, vai ir kādas lietas, kas patiešām ir, varbūt tiešām tieši šajā veidā ir iespējams atklāt. Nu, lai to parādītu, tātad, un tas būtu pamanāms, tad kaut kāda veida atjaunošana ir vajadzīga, bet joprojām aktuāli ir šī samērība, tātad tīrs remonts un arī mākslinieciski ieguldīti tādi dizaina lietas, tas nebūtu šī projekta, šīs nozars virsuzdevuma. Šobrīd esam uz visiem jautājumiem snieguši atbildes. Kamēr gaidam vēl kādu jautājumu, atgādināšu, ka semināra materiāli, proti prezentācija un semināra ieraksts būs pieejams gan Kultūras ministrijas mājaslapā, gan Kultūra kapitāla fonda Facebook lapā. Vēl viens jautājums. Vai projekta ietvaros iespējams radīt audio gidu Covid laikā radītai izstādei? Jā, tas ir tieši precīzi šīs tātad programmas arī
uzdevums, un varbūt arī mēs nonākam pie tā, ka tieši Covid laiks šajā nozarē noteikti radīs tādu pavisam citu saturu un pavisam citu rezultātu nekā, ja tas būtu vienkārši normālos apstākļos ierastā vidē. Un tas būs kultūra mantojuma daļa pavisam noteikti. Tātad vēl vienreiz skatoties tātad šīs te prioritātes, pielāgojot šo pilnīgi noteikti, jā, domājot arī par to, ka šī situācija, kāda tā ir, tā būs arī tātad pieejam nākotnē ilgtermiņā, tā būs pieredze, tā būs nākotnes pieredze. Vai šajā programmā varētu tikt atbalstīta interneta raidījumu cikla veidošana par kultūra vēstures pieminekļiem? Jā, es domāju, tieši šīs te komunikācijas daļa, kur kultūras mantojums nonāk, kā saka, šajā komunikācijā, un tas ir pamanāms pēc iespējas plašai publikai, tas ir šīs mērķprogrammas galvenais uzdevums un mērķis. Jā, jautājums ir par šīm tehniskajām, vai tas ir tātad tiem tehniskiem jautājumiem, tie ir pakārtoti. Tātad, protams, varbūt, ka tas nav regulāri un vienkārši, visvienkāršākais variants, kā tagad tiešraidz mums notiek, kas notiek, un tātad tas beidzās, jo tas šī brīdī arī beidzās šeit un tagad. Bet ir paliekoša nozīmiņa, varbūt kaut kādi, varbūt arī arhīvi jāveido. Nu, katrā ziņā tā radošā arī šī tehnikas izmantošana arī ir inovatīva. Ja? Jums ir varbūt jāsastopās ar kaut kādiem tādiem izaicinājumiem un tādiem tehniskām lietām, kas līdz šim nav bijušas jums vajadzīgas. Un tagad tas vienkārši ir nepieciešams, bet to arī var izmantot. Varbūt arī tur ir tāda jauna kvalitāte. Arī mums pašiem, tā skaitā. Paldies, Ginta. Šobrīd esam snieguši atbildes uz visiem jautājumiem. Semināra skatītājiem atgādināšu, ka cikla nākamajā seminārā mēs tiekamies jau rīt, 30. aprīlī, 2015. Un stāstīsim par COVID-19 ietekmēto institūciju ilgtspējas programmas atbalsta nosacījumiem un pieteikšanās kārtību. Paldies un uz redzēšanos nākamajos semināros. Paldies, gaidīsim projektus.